Mainījās laiki, mainījās nosaukumi, bet diez vai plašajā Krievijā bija ģimene, kura uz galda ēdienus cēla ne uz Rīgā ražota šķīvja. Pirms gandrīz 10 gadiem rakstīja prese, noslēdzoties kādreiz tik varenās Rīgas porcelāna rūpnīcas ērai. Lai arī milzu ražotne beigusi pastāvēšanu, vietējā porcelāna ražošana mūsu valstī turpinās. Un to, kas šobrīd notiek Latvijas porcelāna dizainā, apkopojas Rīgas porcelāna muzejas izstādē testējot mūsdienas divi. Viena daļa autoru varbūt ir ar savu tādu izteiktāku rokrakstu un individuālāki, piemēram, Diana Boitmana Liepiņa, kura strādā varbūt ar netipiskām formām, tai veido pīpes, eļas lampiņas, sienas vāzītes, rastīvi meklē kaut kādus dizaina objektus, kas varbūt ir vai no jauna tiek radīti vai varbūt netik bieži ikdienā lietojami. Pārsvarā pārējām studijām ir tendence, ka tās sākotnēji ir primāri, piemēram, krūze vai komplekts krūzīt ar šķīvīt. Šovasar Rīgas porcelāna muzejs jau testēja mūsdienas par atskaites laiku, ņemot mazliet senāku periodu un izstādot mūsdienu autoru darbus, kas glabājas krājumā un ikdienā nav apskatāmi. Jaunāko ekspozīciju veido 18 studiju veikums ar visjaunākajām tendencēm. Tajā arī mākslinieces Astras Šēnbergas keramikas darbnīcā Babītē tapušais darbs aizliegtais auglis. Mums labi zināmā pandēmijas estētika, sarkanbaltā lenta, rosināja mani pagājušā gada mijā radīt šo trauku sēriju, jo lielākā daļa veikala bija ciet, un tie paši, kur bija vaļā, stendi bija aizklāti ciet ar sarkanbalto lentu. Un trauki kā tāda nebija iegādājumi, jo to aizliedz likums. Māksliniece un arī muzeja darbiniece stāsta, ka vietējā tirgu ir izteikts pieprasījums pēc traukiem ar zeltu. Zelta detaļu un rotājumu netrūkst arī izstādē. Par to pārliecināties un apskatīt citas tendences mūsdienu porcelāna mākslā iespējams līdz nākamā gada 30. janvārim. Zane Brikmane, Ivo Veis, Latvijas televīzija.